Re! Viss ēters ir te! Lakoniska, skaidra, īsa. Tā var raksturot jauno grāmatu Kamoliņš un kastīte. Vēlme pēc šādas grāmatas tās autorei Inesei Zanderei radās jau sen. Man faktiski iedvesmoja arī kaut kad sen atpakaļ dzirdēts reāls stāsts par vienu metrinīti, kura, piemēram, rādīja mammai virtuvē ķeblīša caurumiņus, tādus, aiz kuriem ķeblīti paceļ. Daudziem ķeblīšiem ir apēc caurumiņi. Rādīja un teica poga. Respektīvi, bērniem patīk tā spēle, ka sameklēt tās formas arī dažādos priekšmetos un iztēloties un izspēlēt to visu. Tālāk ir mazākā, nu, ja neskaitu biki, buku, grampiņu, kāda man jebkad ir bijusi bērniem. Un tā ir ģeometriska grāmatiņa, jo tā stāsta par diviem draugiem, aplīti un taisnstūrīti, kuri spēlējas kā bērni, un viņi šīs formas saskata arī visur apkārt. Viņi spēja ģeometrizēt savā iztēlē pat tādu radījumu kā kaķis, kurš galīgi nav ģeometrisks. Ja? Zandere norāda, ka izvēlētās figūras grāmatas stāstā konkurē, meklējot aizvien vairāk līdzību ar apkārt esošajiem objektiem. Lai gan bija konkrētas vīzijas par to, ka, piemēram, šīm ilustrācijām jāizvēlas pēc iespējas mazāk krāsu, darba procesā veidojās pāris problēmas. Tas rezultāts ir ļoti vienkāršs, bet ceļš uz viņu bija visamāk garš. Mēs nomainījām, šis man liekas, kāds tāds trešais, vai trešā iterācija, kā izskatās kamoliņš un kastīte. Šī zīmējuma ļoti vienkārši tāpēc, ka tika atmests viss sarežģītais, kas sākumā bija. Vērnasta izpildījums manā idejai, viņa vizualizācijā ir ļoti adekvāts, tā varētu teikt. Ja, tur tiešām nav nekā lieka, un tas man ārkārtīgi patīk. Tāda līniju skaidrība un arī domas skaidrība. Lai gan sākotnēji visus tēlus bija plānots attēlot ģeometriski, gala versijai izvēlētas organiskākas formas, kas vairāk atbilst reālajiem dzīvniekiem. Grāmatai, protams, var būt arī kaut kāds pedagoģisks vai audzinošs mērķis, bet tas līdz kā nedrīkstētu nekad būt galvenais. Nu, man vienkārši būtu prieks to nodefinēt tā, ka tā ir spēlēšanās ar pasauli. Ja? Nu, var saskatīt figūras, var saskatīt kaut ko citu pasaulē, un tas viss ir spēles iemesls, labs iemesls iegans spēlē un padara to bērnu dzīvi interesantu, ne jau tikai tāpēc, ka viņam kaut kas ir jāapgūst. Grāmatas stāstu varoņu piedzīvojumiem var sekot līdzi ik viens, tomēr īpaši aizraujoši tā būs bērnudārs vecuma bērniem. Un Zvejniec un Sandris Polis, Latvijas televīzija.